Kādi skaisti! Tie lillā bumbuļi tādi. Tadzis? Šit tik skaisti. Čau, mīļās! Sveiki! Čau! Re, kur mums Jānis ir sapos. Arī pašiem savus Jānis ar dažiem. Jā, mums dasam četri, man liekas. Nu kā Jānītis daudzināts tiek šodien? Jā, meitenes lai dzied. Jā? Jāsāk mums te dziedāt būs, jā? Ja?
Viņš Jānis pieprasīja, lai meitenes sāk dziedāt. Nu, es tikko sacakoju, arī centos ļoti. Jā, jāparāda, tad jau, ja tu pieminēji, tad jāuzfilmē. Vai, vai, kādas selfijas? Jā, jāuzpēc kaut kādu selfiju. Tā, man jāiet, jā. Te būs Margrietiņas viena, ja? Būs baltā. Balta nāca tautu meita, kā ar sniegu apsnigus. Nav ar sniegu apsnigusi, nāk ar savu tikumiņu. Līgo. Līgo. Es atvainojos, vai drīkstātu jūs ar jūsu kroni. Tiešām? Jā, jo jums ir īpašs kronis. Tiešām? Bet jūs tā uzskatāt? Jā, ar tām pulkstenītēm pļaus. Bet jums ir tas arī fotoaparāts rokā. Nu jā. Nu, tā, bet es arī krāju tos vainagus. Man... Vainagu pīšanu vienu Es viņu no tik uztaisu, jūs varētu man uzfilmēt kamerā, citādi es nezinu, vai es vispār dabūju iekšā. Viņš jau ir, ir. Uzspiest, jūs tikai ir iekšā, ja? Ir iekšā, ļoti skaisti. Tā tuvāk es pieiešu, drusku tuvāk. Jūs paņemiet, jūs jau redzat. Ļoti neparasts un skaists. Liels paldies jums, un tas jau no meistara vērdējums, ja? Jā. Ko es atsakoju. Kā jūs lūdzu sauc? Indra. Indra, no kurienes jūs atbraucāt? Es neatbraucu, es esmu no Siguldas. Siguldas vietējie aborigēni, ja? Mēs esam te vesels pulciņš, kas jau gads gadā nāk vainagus darīmā. Vā, tik biži. Tā kā mums tas ļoti patīk, un mēs ar prieku, mēs bijām Moras pļavās, tur Margitai viņa tādu galvas sautiņu. Ir mājas, un tur ir milzīgas dabiskās pļavas, un tur jā. Mēs tad vācām. Es šitās visas puķītas te patās tur savācu. Tajā. Jā, tur aidā arī ļoti liela bagātība. Te pat visi. Čau, Jānīti! Nu, lūk! Es tev uzspīju, es tev uzspīju, es tev mēs. Jā, viņam ir. Viņš šovasar nebūs. Pagai es tagad filmēju. Jā, jā, jā. Labi, Paula, smaidi. Bišķi, bišķi. Paula, emociju. Smaidi. Neku bildēju. Visi Andrei. Tādi vainagoti, arī bērni vainagoti. Nu, lai bērniņiem dišmūžiņš, lai skaista dzīvīte. Labi, Paula, smaidi. Skaties uz bērni. Akcijas, kā man patiks tavs smaidi. Pagaidi, pagaidi. Meklē. Ei, Gaur, tu vari palīdzēt ar karogu. Kristofers staigā ar karogu un viņš grib no viņa vaļā tikt. Kā no viņam no rokamiem tā? Vienkārši pasaka, ka Dita teica, ka tu paņemsi, un tad viņš būs ļoti laimīgs. Jā. Jā. Viņš atrakais brāli. Kā jums iet tautu meitas? Te top vaiņagi vai kas? Ne, te pirts. Pirts lotas? Jā. Maģija. Vai dieniņās? Kas pa slotiņām? Vai
Jā, jā, vienkārši sarunā. Ar ceriņiem, ar jasmīniem. Ar ko tad vēl jūs viņus noburāt? Viss klāsts vedrus. Jūs, nu, pastāstiet bišķi skatītājiem. Mācamies muti mazgāt, mācamies Latvijas sēklu spēkas saņemt. Spēku sēklu. Un vai šeit var saņemt, izdzert 5 litri tēstu litu un tagad neizērbjoties un nejot pirtīt. Ļoti jau, paldies! Pastāstiet, lūdzu, ko viņas jums izdarīja? Pasika, es enerģijas ļoti labi jūtu. Nu, tā bija kaut kāda ļoti pasakaina sajūta. Ar tiem pušķišiem, jā? Ja? Viņas ar tiem pušķišiem jūs glāstīja? Jā, glāstīja, un tad no muguras maz drustiņi tā kā pasita, atbrīvoja visu no tām. Ar tām slotiņām, jā? Ja? Nē, tur tās pagalītes priecas. Ar tām pagalītēm, un tur tie skaliņi, ar skaliņiem no savu. Vajag pišķiņi ieklopēt, jā? Ja? Jā, tos no priekšu, no tās muguras skaņas savus tos apaļos. Jūs varbūt varat paņemt vienu un mani paklupēt pišķiņu? Kā viņš to darīja? Nu, koncentrēties, domāju, koncentrētās. Man jau patīk, ka... Ar šito? Man patīk tā, šita pagriez muguriņu lūdzu. Tā, pagriez uzlikšu to kameru, tā, tā. Ko šitā te, jā, un tad šitā viss to mūtās, jā, šitā te, un otra tai pašā laikā. Ko jūs izvēlaties, ko jūs šitā? Visu, no ko jūs vēlaties? Bet no sevis tad ir kaut kas jāziedo, ja otra tai pašā laikā no priekšas šitā. Šitā, pa galviņu sita. Pa vainagu, nē, pa vainagu, nē. Nē, pa vainagu, nē, nē, nē. Aha. Šitā te viss ieklopē, jā. Jā. Un muguriņu arī, jā? Nē, muguriņu nē. Muguriņu nē, to tikai strīķē. Un jā, un tad izvēlās vainagus, kā pirkt no tās slotiņas, kuras vēlās pats cilvēks. Un tad vienā priekš no otru no aizmugurs vienkārši. Nu, nu pasakaini, pasakaini sajūta. Tiešām burvīgi. Pasakaini, paldies. Viņš paldies jums sirsnīgi. Kā jūs dzīvāt? Belga. No kurienes jūs? Sigulda. No Siguldas. Liels paldies, ka pastāstījāt. Tas ir ozos. Ne katrs to var kādēt. Šī ir osis. Osis ir mūsu Latvijas neparastātais koks, kas ziemu un vasaru guļ pusstundu, augšā. Viņš vīrišķais un sievišķais ziemu un vasaru. Tā mūsu bija pusstundu vīrišķi, pusstundu sieviešu un tādā garā. Bet īpēc tās būtības ir tā, ka 28.20. tad mēs varam noteikt, tad ir tā spēka sēklas, jā? Nu labi. Un ātri, vispār pat ne. Svāk ar tām slotiņām, lai tās būtu tādā. Nu, tur jūs jūtīs. Ar kādas pieskārnes? Tas ir tā, tikpat kā izdzek 5 litri tējas. Šī enerģija jūs saņemat no šīm dzīvām slotām. Par ko es braucu un par ko es... Ka es aizbraucu, ka jā, uz Rīgā ziem aizbraucu arī uz vienu nezinu, kur televīzija bija. Ka viņi neatšķir priedi no Eglis slotām. Nu, tad man ir jābrauc, ja mani aicina. Jāreanimē cilvēku dvēseles. Jā. Un tas ir galvenais. Jā, Saņa, mācīt mums, jo mēs esam... Mēs kaut kur 8.10. būsim, jā? Nu, labi, tad jūs nākat un tad mēs, kā saka, darbojamies. Okay. Labi, paldies. Kā jūs vārdā? Anna. Un jūs vārdā? Lutere. Un kā mēs jūs varam pieteikt, jūs esat, kā? Enerģija pavēlnieks. Nē, nu, sakat, jā, šo koki, šie koki jau strādā. Lai cilvēki iemācās sajust, kā koks strādā. Kā viņi mums atdod enerģiju un šajā laikā īpaši. Viss, mēs esam tik bagāti, ka viņus pat nevajag nenolaust, neko var pieiet. Šeit var pat pieiet un vienkārši ar rokām paglāstīties. Arī jebkuru koku var vienkārši pavēdināt. Te ir vienkārši, nu, un man patīk, ka tie cilvēki, kas ienāk, sevišķi, kas vēl pretojas, vai ne, tomēr viņai zinkā ir stiprāk. Tā mēģinām, viss ir, nu, nevar to nejust. Nu, nav tādu. Jā, mums jau vēl tie maskās, mums ir milzīgi, mēs tikai braucam pa ceļu, visi jau tie augi saka, paņem mani, bet mašīnīte ir vietiņas tik, cik ir, mēs redzat, kas mums ir savests, vai ne, tikai nedaudz, vai būtu iespējams, mēs jūs te saliktu jostu ar papardēm, vīrišķie vietiem, ar
ar vīvonu un to liktu vēl pa sākām mīcīties. Mēs vēl varam dot arī, kura rociņam. Mums ir ļoti daudz materiāla, lai cilvēki izvēlas, ko grib un kā grib. Pa sākām mīcīties, ko tas nozīmē pa sākām mīcīties? Kas tad? Nu, bez sākām nav pat runa. Mēs visi esam uz zemes nākuši, lai radītu. Katra sēka, tas ir tas radīšanas spēks. Nu, katrs augs, katrs vienalga, vai tas ir koks, vai zālīte, vai sēkli. Viss taču iet uz radīšanas spēku, uz sēklu. Tā jau vairot. Mēs nu, jā. Jā, tā ir... Tā ir tā svētā vienība. Jā, nu saucam to kā dzīvības koncentrācija. Tā ir radīšanas spēks. Jā. Viss stiprākais, kas ir stiprāks gan par atomu, gan par elektrību, radīšanas spēks. Un zemes viss stiprākais. Tieši tā. Un sakiet, un ko jūs tām sēkliņām, kā jūs pa viņām mīcaties? Nu jā, jādarbojas, es tā... Jūs viņas ir līdzi? Ir. Nu, lūdzu, pamīcieties kāds, lūdzu. Lieku, viens jau gatavs mīcīties, redziet, jau māja ir galviņa. Nē, mēs var iedot rociņām, lai cilvēki ir tik... Žēl jau, ka līdz mēs tā kā taupam, lai nesalīst viņas. Šeit jau nevajag neko, nevajag nāpēc. Vienkārši iebāž roku un mīc. Masējam, rociņas vienkārši masējam. Vai, cik labi. Paliek pat rokas santainas, zīdainas, maigas. Graudi. Vienkārši graudi. Jā. Kas tiek vieši, vieši? Jā, vienā, jā, jūs varat izvēlēties, ar ko jūs valdi. Es jums lūdzu parādīšu vēl vienreiz. Pagāj, vai man ir vai es paņēmu? Tikai mīlstu. Jā. Nu, tagad ir cācies kiršu laiks. Nu, viņi ir vienkārši fantastiski. To daram? Daram. Kiršu kauliņu, jā? Jā. Viņi ir cācies uz kiršu laiks? Jā. Un saprotat, tagad viņas ziemā var sildīt, likt kā kompresus, var mītīt, kad viņas uzsildīja patīkams aromāts un arī sāpošām vietām noņem visas sāpes. Un vienkārši mēs izvēlamies, ar ko mēs gribam ārstēties. Tas nav pareizi, ar ko es gribu vienkārši sevi iepriecināt. Ieveseļoties. Jā, iepriecināt, ar ko es sevi vēlos. Mēs izvēlam vienalga, ar ko mums tur vēl ir gan ičiekuri, gan viss. Mums ir mantas daudz, tikai grūti tā šodien parādīt. Un tā ar ko ar tiem čiekuriem var darīt? Nu, tā knicamies tā jau. Ar kājiņām? Jā, jā, ar kājiņām. Pa ūdeni mēs ejam 108 soļus. Mēs ņemam ļodas lielās. Mēs daudz, daudz un dikti būtu labāks laiks, lai varētu cilvēki, lai danco, priecājās un saņem šo spēku brīnus. Nē, nu kāds ir tādu, tas to laiku lietosim. Jā, jā, nu tā arī mēs lietojam paši. Lieliem bomīšiem, kas vēlas, teiksim, ja grib no zivot, tad var dabūt gan ar kokiem, gan ar bomiem. Visi, bet tur ir jāziedo no sevi stāvī. Ejot tur. To mēs visi rādam. Jā. Jā, jūs izdomājat, bet par to es tomēr, nu, šeit jau un tā pagaida šitā temnēja, kur ir nolūst, ja? Tagad izstāstīsim, tagad ir laikam sanāks jauna sabiedrība, ja? Ejam, kurš vēlas muti mācīties mazgāt? Tā ir mums atkārt ļodēm. Ejam, kurš vēlas muti mazgāt? Tie esās, kā esās atkārt ļodēm. Ar to nav jāmaksā nekas. Saimē, kurš vēlas mācīties muti mazgāt? Tā ir mēs tā esam lielā papuļā vēl kā klēlus. Lūdzu. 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 Lūdz